Ir jau skaisti tā bija, bet Ziemassvētkiem par āgru. Tā kā Ziemassvētku lampiņas izskatās. Gan drīz. Bet 25. septembris šorīt, trešdien. Jā. Un tas nozīmē, ka Rauli un Rodrigo šodien min vārda dienas. Daudz laimes jums un, protams, mēs sveicam arī visus dzimšanas dienu gaviļniekus. Bet par to stundu, minūšu un sekundžu skaitīšanu 15.43 minūtēs, es saprotu, sāksies tas kārtējais rudens. Ā, līdz tam arī var skaitīt. Jā, daudz apskaitīt. Momentu, jā. Jā. Oh, un tad tās dienas atkal būs īsākas, bet naktis ir tikai uz pusgadiņu. Tā gaisa sevī gustiņā, Miklas. Jā, mēģināsim iedegt sevī šo mazo gustiņu. Bet izstāstīsim arī par mūsu raidījumā iecerēto. Ar daudzveidīgiem pasākumiem Latvijas universitāte šajā nedēļā atzīmē 105. Gada dienu. Bet kā iesācies jaunais studiju, mēram, un kādu kredītā paņemt kādu referātu? Kas tik nevarētu būt? Izmaksāt students pamazām referātu kredītā. Labrīt, kolēģi! Par Ziemassvētkiem vakar devos mājās un netālu no vietas, kuras dzīvoju, piestāja busiņš Ziemassvētku eglīšu piegādes servis. Jau! No tā busiņa izņēma kaut ko citu, bet tas ir Ziemassvētku eglītes. Un man busiņš jau sāka savu maršrutu. Vīdēt jau. Tas nozīmē, ka tālu vairs nav. Septembris un jau Ziemassvētku eglītes jau sāka piegādā. Mājieni, jā, prātam, mājieni. Jā, bet jebkurā gadījumā septembris ir bijis ļoti karsts, saulains, tik daudz karstuma rekordu, bet jā, no šodienas jau būs jūtamākas izmaiņas laikapstākļu ziņā, ne tikai dienas kļūs īsākas par naktīm, bet arī jā, nokrišņu būs vairāk un arī gaisa temperatūra tuvākajās dienās būs zemāka. Par to, kāda situācija ir šobrīd, tad šorīt valsts austrumos pārsvarā skaidras debesis, bet valsts centrālajā daļā un arī valsts rietumos mākoņi ir vairāk un dažvietu Kurzemē arī nedaudz līst. Kurzemes piekrastē jau pastiprinājies dienu daustrumu vēža brāzmās līdz 15-17 metriem sekundē. Dzestrāka nakts un arī rīts ir vietām Vidzemē, kur gaisa temperatūra no 6 līdz 8, citviet valstī līdz 10-14 grādiem. Dienā vairāk mākoņu saglabāsies Kurzemē un dienas laikā ir gaidāms arī daudz vietu īslaicīgas lietas. Kurzemē iespējams dienā arī pērkona negaiss. Joprojām valdošais būs brāzmains, dienvidu rietumu vēju un stiprākās vēja brāzmas ir gaidāmas piekrastē līdz 18-19 metriem sekundē. Un šodien dienā gaisa temperatūra valsts lielākajā daļā būs robežās no 17 līdz 20 grādiem. Arī Rīgā rīta stundās ir gaidāmas īslaicīgas lietas, jau pat laban brāzmains dienvidu puses vējš, kas saglabāsies arī dienas laikā. Dienā gaisa temperatūra Rīgā līdz 19-20. Jā. Nu, labi, labi. Ir cerības, teiksim tā. Raimond, es zinu, ka tev arī šodien ir sagatavots viens īpašs viesis. Jā, jā, nevajag.